domāšanu, tāpat Jeļenai Tocai par visu noorganizēšanu. Būvfirma Inos pārstāvs vēl laikam nav ieradies. Nāk, ja, kur mums ir, lai visi redz, varbūt kādam vēl būs interese. Kaut kur brauc, es domāju, ka viņš ieradīsies speciāli aicināju. Tā kā tiešām ir vērts domāt nākotnē, jo par 80 vietām mēs spējām šī gadā samazināt bērnu rindas. Ir sevišķi šajā ēkā atradīsies trīs gadnieku grupas un viena sešgadnieku grupa, lai varam paskatīties, kāds vecums ir ērtāk šajās telpās. Tā kā es domāju, ka tikai uz to visu labāko sadarbību. Lai visiem mums viss izdodās un sanāk. Labdien visiem vēlreiz! Mēs pārstāvam šodien visus jūs. Mēs visi, kas te esam sapulcējušies, praktiski visi esam robežu novads. Apsveicam jūs un visus Garkalnas pagasta iedzīvotājus, un, protams, arī robežu novada iedzīvotājus ar to, ka šis jaunais bērndārs, būtībā jaunā bērndārs piebūve, moduļā arī ir piebūve, ir gatavs. Mums ir izdevies. Es saku mums, tāpēc, ka mēs esam tiešām visi kopā, bet Garkalnes pagastam ir izdevies samazināt bērndārzu rindu. Un tas ir liels notikums pierīgā. Jo pierīgi ar to jau zinu, kā izceļas. Mums ir daudz bērnu, un tāpēc mums ir rinda. Bet mēs taču priecājamies, ka mums ir daudz bērnu, vai ne? Visā Ropažu novadā mēs dzīvosim un strādāsim. Visiem veiksmi un apsveicam vadītāju jūs un visu kolektīvu. Tad abu Meri vēlējās arī teikt savu vārdu. Es jau nebiju plānot, bet jau es rakstīju. Bet es dzīvo netālu, un šodien paldies Dievam. Tad ir brīvs no medicīna un citām lietām, un es esmu deputāti, un arī pienākums arī apskatīt, kas mums notiks, un kas mums uzbūvē, jauna uzbūvē, un jaunas smukas lietas, un esmu pārsteigts, ka tiešām īsa laikā varēja tik labi, tik smuku, tā bērnu dārza pret bērniem. Es esam iekšapus vēl smukāk nekā ārā. Ja. Es esmu ļoti tiešām priecīgi par to, un man liekas, ka jums būs daudz nākotnē ciemiņi, kas nāk un pasakīs. Nu, izdomā, kā var uzbūvēt līdzīgi gan Ropažu novadā, citas pilsētas, gan arī visticamāk citas novadā. Tā kā es jums ļoti apsveicu no sirdi, apsveicu bērniem. Es ceru, ka mēs būsim tā kā rudeni un ziema un nākamā tāda mācību gada būsim tādi veseli, tādi no mums, kā teikt, pozitīva energija. Jā, pozitīva enerģijas un tanu no mums vīrusiem un slimības un lai jums veicas. Apsveicu. Jā, man ir prieks jūs visu šeit redzēt šo ēku, kuras viena no idejas autoriem, ka tādu vajag biju es. Man ir prieks, ka tas ir realizējies. Es ļoti ceru, ka bērniem šajās ēkās būs jauki, audzinātājām vēl jaukāk, un visi kopā mēs būsim priecīgi par to, ka daudz bērni būs tikuši pie savas vietas pirmskolas izglītības iestādē. Izturīgi. Paldies. Nu, tagad kā izslēdzas. Jā, paldies. Jā. Un šeit katra no grupiņām saņem gan spēli, gan uzdevumu jau vecākiem. Šeit gan vairāk uz tēviem. Tēvu dienu tuvojās. Jā, ir prasīs dabūšanās. Paldies. Ir stikts. Pirmas pārstājas Guntars. Jā. Piedod, Lūdzu. Mēs laikam pavisam mīsi. Jā, gribējām pateikties par ļoti pozitīvo sadarbību gan bērnu dārzam pirmkārt, ja, visiem pārstāvjiem, arī tur, kur varbūt ir kādi mūsu mīnusi, mums to parāda, sadarbojamies, un arī īstenībā viena no pozitīvākajām sadarbībām, jā, Inos, manuprāt, diezgan ilgā periodā ar pašvaldību un pašvaldības pārstāvjiem, tāpēc paldies jums. Šodien skanēs Čiekuriņa himnas pirmā skaņojums.
ieklausieties uzmanīgi. Eyes.